Re! Viss ēters ir te! Pirms vairākiem gadiem ceļa posmā Limbaži Valmiera veiktos remontdarbus vietējie iedzīvotāji saistā ar tik nelāgu ciemiņu parādīšanos kā latvāņi. Limbažu novada iedzīvotāja Māra Liepiņa īpašumā divi latvāņi esot parādījušies pirms 3 gadiem. Uzreiz nākamajā gadā, kā tika pabeigti ceļa remontdarbi. Šogad jūnijā, braucot ar velosipēdu pa izremontētā ceļa posmu, Māris ievērojis, ka latvāņi pamazām aug visur. Kā apgalvo Māris, jau ceļa remonta laikā viņam bijušas aizdomas, ka labi nebūs, un par to brīdinājis atbildīgo par ceļa remontu SIA Limbažu ceļa būvdarbu vadītāju Māri Garklāvu. Proti gar ceļa malām esošā Melnzeme pirms remonta uzsākšanas noņemta nost un atvesta uzglabāt vietā, kur auguši ļoti daudz latvāņu. It kā to viskārt nostūma nost un saved to Melnzemi, bet pēc tam to atvesto Melnzemi viņu sijāja, darījās, ņēmās. Un pēc tam veidu atpakaļ likt virsū uz ceļa malām. Un kā rezultātā tagad ir tā, ka ļoti daudzās vietās ir tie latvāņi tagad parādījušies ceļa malās, tur, ko viņi savu mūžu nav bijusi vispār. Un līdz ar to, ka visā valstī tomēr cīnas par to, ka invazīvā suga un jācīnas pret viņiem, te tīši prāts sanāca, ka viņus izplata. Domas par to, kā izskatījās lauks, kad šeit uzglabājās Melnzeme, dalās. Māris Liepiņš apgalvo, ka te bija pilns ar latvāņiem. Savukārt Māris Garklāvs ir pilnīgi pretējās domās. Māris Garklāvs nepiekrīt, ka pļava, kas tobrīd piederējusi pašvaldībai, bijusi kā nosēta ar invazīvās sugas augu. Tāpēc bažas nav radušās. Atceros, jā, viņš bija tāds agresīvs uz būdām noslēgumu, kad jau viss jau bija izdarīts. Tā viņš kaut ko... es nezinu, tādā īpatnējā tonī pasniedz savu hipotēzi, ka tagad būsim iesējuši latvāņus vai kaut kas tamlīdzīgs. Tas atkarībā, vai tu vari vai nevar izvēlēt, vai tev ir kāda izvēles iespēja, vai tev ir, ja tev ir 10 krāutņu iespējas un viena ir aizaugusi ar latvāņiem, protams, tu izvēlēsies to, kas nav aizaugusi ar latvāņiem. Šeit nekas nebija tāds aizaudzis, gar malām, gar mežu kaut kas tāds, to es atceros bija. Kur tu biji ātrāk? Kur ātrāk? Kad tu redzēji, ka tie latvāņi jau augtu uz tam? Tajā reizē, kad jūs taisīju tā plasa, es jau teicu, ka būs sūda. Tad, kad jau viss bija beidzies, atvaino pateikt. Limbažu novada iedzīvotāja Malda, kurai zemes īpašums atrodas pavisam netālu no ceļa, piekrīt viedoklim, ka latvāņi te parādījušies tāpēc, ka Melnzemes uzglabāšanas vieta izvēlēta nepareizi. Tur taču vēl tagad ir tie latvāņi, tikai tagad viņi, tur tas tīrums ir uzvārds, ja? Un tur tālāk viņi ir viss tālāk, jo tur bija veikals vecais. Tas veikals jau nav kā 20 gadu, un tad, kad tajā veikalā dzīvoja tā pārdevēja, viņai ieteica, ka tas ir ļoti labs bez bitēm, tas latvāns. Un tā viņi tur iestādīja to latvānu. Mana tēma nav meklēt, kurš tur ir vainīgs, bet palīdzēt viņu atrisināt. Kad viņš atnāks manā tiesā, tad sodu maksāšu es. Latvāņu izplatību kontrolē divas institūcijas – pašvaldība un Valsts augu aizsardzības dienests. Limbažu novada pašvaldības policija ziņas par vienu latvāni konkrētajā ceļa posmā saņēmusi pagājušajā vasarā. Tas nokļauts, bet par šā gada situāciju uzzina no raidījuma 4. Studija. Kad, teiksim, būtu no kaut kādas teritorijas ievesta zeme, tad tajā vietā visdrīzām būtu nevis viens latvānis, bet ļoti daudz būtu. Saisūtīja vakar dežu grupu pārbaudīt, tur viss esot izpļauts. Latvijas autoceļu uzturētāji invazīvos augus atjaunotajā ceļa posmā pamanījuši šogad, un jūlijas sākumā latvāņi izpļauti. Atkārtoti pļaušana tiks veikta šomēnes. Aprīļa beigās, maija sākumā tiek arī migloti un apstrādāt ar selektīviem herbicītiem, kas tātad ir vēl efektīvāka metode, lai ierobežotu šo latvāņu izplatību. Visefektīvāk ierobežot latvāņus ir neieviest tos, jo cīņa ar invazīvo augu reizēm ilgs daudzu gadu garumā. Tādēļ būtiski par aizdomīgām darbībām nekavējoši ziņot pašvaldībai, kam arī šajā situācijā būtu jāuzņemas latvāņu apkarošanas koordinējošā loma, kā arī Valsts augu aizsardzības dienestam. Šajā situācijā, kad ir pagājuši vairāki gadi, to būtu grūti izdarīt, bet lai uzsāktu lietvedību, mums ir nepieciešami konkrēti fakti un šīta sūdzība. Privātpersonām par īpašumu, kurā aug latvāņi, draud brīdinājums vai sods no 10 līdz 30 soda vienībām, juridiskām no 60 līdz 600 soda vienībām. Jana Vītoliņa, Alvis Balodis, 4. Studija.